Ja Nacionālās savienības ministri piedalīsies 16. marta leģionāru dienas pasākumos pie brīvības pieminekļa, tad tie visticamāk nekavējoties tiks atbrīvot no ministra amata. Šādu brīdinājumu izteikusi premjeras pārstāvētā vienotība, taču vismaz pagaidām atsevišķi visu Latvijai tēzumē un brīvībai LNNK ministri plāno šo aizliegumu neievērot. Ar vidus aizsardzības un reģionālās attīstības ministru Enāru Cilinski, kurš regulāri piedalījies leģionāru atceres dienas pasākumos, jau runājusi premjera Laimdota Straujuma aicinot šogad dalību izlaist. Tāpat Cilinski vēl cer pārliecināt drošības dienestu pārstāvi. Iespēja piedalīties gājienā apsver arī tieslietu ministre Baiba Broka. Nacionālajā apvienībai nav tāda vienota lēmuma vai uzstādījuma. Tas ir katra iekšējais jautājums, kā katrs cilvēks izvēlās godināt latviešu karavīrus. Zinu, ka vairāki ministri arī ir apsvēruši iespēju doties pie brīvības pieminekļa, kas, manuprāt, arī ir saprotams. Ir deputāti, kas dosies pie brīvības pieminekļa, ir deputāti, kas brauks uz Lesteni, tā kā droši vien tā cieņas izrādīšana būs dažādos veidos. Un kas notiks visbeidzot, ja jums tiešām liks pieprasīs kādu ministra demisiju? Nu, es ļoti ceru, ka tas uz šādu pamatu nenotiks, jo, nu, kā jau es teicu, manuprāt, tas būtu neciņas izrādīšana pret mūsu senčiem, kas ir cīnījušies par Latvijas neatkarību. Līdz šim atsevišķi politiķi katru gadu piedalījās 16. marta leģionāru dienas pasākumos, taču pēc saspīlētajām attiecībām Ukrainā politiķi šogad aicināti nepiedalīties.